Iekamies uz metro, es gribēju nofilmēt vilcienu. Oj, ne vilcienu, metro mēs tā kā esam. Uz Aleksandra plāca atbraucam. Tā kā mēs esam pabijuši ar tramvaju, kas iet pa visurieni, ar metro, autobusu vienīgā. Bet no autobusu ir autobus, tie visi. Bundesverkas vārti bija smuki, un tādi tā. Aleksandra, mēs uzēsim augšā tūlīt, pastīsimies. Jā. Un nav metro, šitas te, nevis metro, šitas te kā. Ja, kad tūlīt vilciens aizies. Jā, iet projām. Baigi garais sastāvs. Šā, laizam. Laizam augšā. Tā. O, reku TikTok reklāmu, ja, Heidi. O, kur mums šitā jāiet, ja? Tā. O, reku rakstīts Aleksandra plac. Jā.